Dienvidu tiltu savienošana no Bauskas līdz Jelgavas šosijai izmaksās ap 122 miljoniem eiro. Lielākā daļa finansējuma – Eiropas Savienības fondu nauda. Darbus kārtos daļās, sākumā jauno ceļu izbūvēs no Ziepniekkalna ielas līdz Valdeķu ielai, pēc tam arī līdz Vienības gatvei. Doma cer, ka darbus varētu sākt šogad rudenī. Tas ir ļoti svarīgi, ja būvniecības darbi tiek uzsākti šogad, tas nozīmē, ka principā būvnieki ir gatavi arī ziemā strādāt ar kādiem īsiem tehnoloģiskiem pārtraukumiem. Ja tas pārliekās uz pavasari, tad tas jārēķinās diezgan vēlu uzsāks, un tas vienkārši var ietekmēt arī tos beigu datumus. Kā galvenos ieguvumus šim posmam pulks min iespēja pārvirzīt kravas auto satiksmi no pilsētas, ko ļauj izdarīt nesen izbūvētā Austrumu maģistrāle. Veidojās tāds loks, kad viņš jau nokļūst ostā, un līdz ar ko mēs atslogojam šos iekšējās ielas, kas ir īpaši Vienības gatve, mēs varam teikt, ka tur kļūs krietni komfortablāk un sadzīvei cilvēciskāk apstāk, nebūs šīs kravas mašīnas, kas jau tiks novirzītas prom. Projektu par nozīmīgu atzīst arī pilsētu plānotājs Viesturs Celmiņš, taču viņi ieskatā pilsēta par mazu uzmanības pievērš sabiedriskajiem transportām. Mēs vienmēr atrodam līdzekļus šiem projektiem un sabiedriskam transportam un citām mēs gandrīz nekad neatrodam līdzekļus. Kas man kāds ir būtisks jautājumzīme, vai un kādā veidā pilsēta ir konsekventa attiecībā uz savu stratēģiju realizāciju numur 1, numur 2, ja mēs tiešām būvējam šo 4. Kārtu, tad viņi joprojām fokusējas galvenokārt uz smago transportu un uz vieglo transportu. Mēs nerunājam par to, vai un kādā veidā uz dienvidu tiltu sabiedriskais transports, un kāpēc viņš tur nav jau 15 gadus. Kā norāda Rīgas domas pārstāvis Olafs Pulks, būvniecības laikā ļoti lielu satiksmes ierobežojumu nebūšot. Tam palīdz fakts, ka izbūves vidējais posms ir klaja vieta, kur nav ne māju, ne ceļu, taču ar ceļa sašaurinājumiem uz laiku būs jārēķinās abos ceļa galos, gan pie Bauskas, gan Jelgavas šosejām. Krišs Kairis, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.